Čau visiem! Sveiki visiem! Es skatos, kā mēs te turpinām tiešraidi, ja? Mēs brauksim ar tramvaju tagad uz Meža parka lielo estrādi, jo mēs... Nē! Kādu trolejbusu? Tas ir tramvajs! Paļabom! Ar autobus, jā. Mēs viņš tramvaju brauksim, ne? Jā. Viņš nespēc, kas ir tramvajs, kas ir trolejbusu tādi. Lūdži, ka viņam nestrādā. No, es esmu par tramvaju, trolejbusu. Ne, tu... Ko mēs brauksim? Mēs ar kaut kādu transportu līdzekļu, kaut kādu. Sabiedrisko transportu. Sabiedriskais transports gan. Sabiedriskais transports gan, nu jā, vai ne? Jautri. Jautri. Tu varēsi būt tam vakarā skatīties, kā mums te gāja visiem. Tur vairāk laja būs tam. Nē, tad tu varēši pastīties, kā ir sanācis mums šodien, kā jau parasti. Jā, jā. Atmiņas jau vajag. Tādēļ kā kristēm. Sanīts arī teica, ka tas ir forši, viņa arī notiek kaut kas. Jā, kā sanitēja. Viņa iet ļoti labi, viņa šodien Rīgā laikam ir, viņa ir kaut kādi citi plāni, nezinu, kas netur darbi daudz. Sanīt reiši, ja tas jau darbiem kaut kā. Jā, ir studē, jā. Jā, es tev otrajā Facebookā uzaicinātu, man es apstiprinājusi. Tu jau rapsi draugos. Jā, bet es tajā pirmajā Facebookā vairs netiek iekšā. Es parolu aizmirsu. Čau, Madara! Čau, Madara! Juhu! Čau, Madara! Priecīgs tev svētkus! Mēs te turpināsim tieši raidi. Juhu! Madara, kā iet tev? Tūliņās! Juhu, Madara! Mēs te turpināsim. Tieši Madara, kā iet tev vispār? Man iet ļoti labi. Jā, mēs braucam uz Meža parka lielo estrādi. Man ir, vai ne? Man ir Krista? Jā. Mēs te tramvajā braucam, ko jau parasti. Man ir ļoti laba kamera. Tā viss notiek translēt tiešai. Madara, jauks tev ceturtā maija svētkus. Jā, Madara, mani viļā draudzene, tu. Čau visiem. Merčeļie nākošā iela, tu, kur tas ugunsgrēks izdega. Žēl gan tie astoņi cilvēki īstenībā, ja tā padomā īstenībā, jā, tas ir baigi bēdīgi. Jā, jo no vienas puses ir tiešām bēdīgi, ka kaut kas tāds ir noticis, jo... Man ļoti sāp sirds, kad tā ir noticis, bet labi tādām lietām nedomāsim, bet domāsim par pozitīvismu. Tā kā šodien mēs pavadīsim pozitīvi, mani mīļie draugi Facebookā. Tā kā jā, man ir ļoti labi. Bet tā kā jā, es Kristēm pastāstīšu to, ka es Facebookā pirmajā aizmirsu paroles, neatcerējos, jā. Jā, man ir vēl viens Facebooks otrais. Jā. Un ir tas jāpalīdz? Es neredzu, man nav. Gaidi, es esmu tev. Man ir tādām saulītēm bildes arī ir.